Bet ne tikai Air Baltica kļūst par spekulāciju un tirgus objektu Kraibankas kraha rezultātā. Interesanti notikumi pavērsieni var izcināties arī citā projektā, kas skandalos publicitāti iegūs jau vairāk kārt, bet nu izceļas ar nespēju īstenot darbus līgumā paredzētajā laikā. Tas ir bēdīgi slavenais fotoradaru konkurss. Komandīts sabiedrība Vitronic Baltica un partneri fotoradaru uzstādīšanai naudu bija aizņēmusies tieši Latvijas Kraibankā. Un kas šobrīd notiek, zina stāstīt Inga Šņore. Jaunie fotoradari bija solīti jau 20. oktobrī. Lai arī gaidīti, tomēr tiešai dienā neparādījās. Līguma izpildes termiņu pagarināja par mēnesi un 21. novembrī pirmie 15 radari tomēr darbu sāka. Lai arī ne stacionārie, kā iepriekš tika solīts, komandīt sabiedrības Vitronic Baltica un partneri pārstāji līdz šim publiski nav skaidrojuši iemeslus, kas kavējuši līguma izpildi, tomēr atrodams policijas amatpersonu teikties, ka iemesls bijis privātā partnera nerēķināšanās ar faktiskajiem darbiem un izdevumiem, uzstādot ātrumu fiksējošās ierīces stacionāri, kas savukārt nozīmē arī iepriekš neplānotus izdevumus. Tomēr jaunie sarežģījumi saistīti tieši ar finanšu pieejamību projektam, jo Vitronic Baltica un partneri kredītlīnijas bija atvērusi tieši Latvijas Kraibankā. Lursoft datu bāzēs pieejamā informācija par Vitronic Baltica un partneri liecina, ka uz šo firmu reģistrētas 8 komercķīles par labu Latvijas Kraibankai, un to iemesls ir 19. septembrī noslēgts kredītlīnijas līgums par 1,2 miljoniem latu, un tai pašā dienā vēl viens aizdevuma līgums par 5,2 miljoniem latu. Vai jūs šobrīd esat informēti par to, kādēļ notiek kavēšanās ar līguma izpildīšanu? Nu, šobrīd kavēšanās līdz tai stadijai, cik viņai bija jānotiek pirmo fotoradaru uzstādīšanā, tātad nu, viņa ir vairāk vai mazāk iekļāvusies tajos termiņos, kas ir bijuši noteikti līgumā ar to iespējamo novirzi, kas bija mēnesis, ko valsts policija arī, protams, veda sarunas ar uzņēmēju un tomēr pie rezultātu nonāca. Pirmie tātad šie te fotoradari ir uzstādīti. Par nākošo termiņu, tad viņš šobrīd nav vēl nokavēts, tur nākošais procesa posms, manuprāt, ir janvāra beigās, un tad arī par to tālāk mēs domāsim. Vai šis privātais partners ir informējis par to, ka viņa konti ir Kraibankā, kredītlīnija ir Kraibankā, un tas potenciāli rada nu, risku šī projekta īstenošanai? Manā rīcībā šādas informācijas nav. Neoficiāla informācija liecina, ka lielākā daļa aizņemto līdzekļu palicis bankas pusē. Teorētiski gan pastāv iespēja pārkreditēties citā bankā vai pat projektu turpināt sadarbībā ar to pašu Kraibanku. Tomēr jautājuma izspriešana jau atkal prasīs laiku, turklāt gala lēmums nav droši prognozējams. Līdz ar to savā ziņā fotoradaru ieviešana ir arī Latvijas Kraibankas vadības un maksātnespējas administratora rokās. Maijā nodibinātās komandītas sabiedrības Vitronic Baltica un partneri biedrs ar tiesībām sabiedrību pārstāvēt atsevišķi ir Latvijā dibinātā kompānija Vitronic Baltica, kas pieder Rīgas domes priekšsēdētāja Nila Ušakova padomniekam un miljonāram Ērikam Teilānam. Jāatgādina, ka arī Rīgas dome oktobrī Kraibankā noguldīja 10 miljonus latu, kuru atgūšana ir maz ticama. Piebildīšu, ka gadījumā, ja šis fotoradaru pasākums aizies, tā teikt pa burbuli, apdraudēti ir arī budžeta konsolidācijas pasākumi. Nākamajā gadā no šo iekārtu darbības pilnā apmērā bija ieplānot ieņēmumi 7,3 miljonu latu apmērā. Nākamā gada budžeta konsolidācija ir viena no pēdējām, ko ļoti rūpīgi uzrauga arī starptautiskie aizdevēji. Sagaidāms, ka jau šogad tiks noslēgta aizdevuma programma un Latvijas amatpersonām lemšanā pavērsies brīvākas rokas.